Ar izrādi Apjukums Valmieras teātri atgriezies režisors Viesturs Meišāns. Viņš izvēlējies iestudēt mūsdienu vācu dramaturga Majenburga radīto lūgu. Meišāns atklāja, izlasot šo vācu autoru darbu, tas viņu uzrunājis, jo tajā iezīmējusies režisoram tuva teatrālā domāšana. Ļoti sakrīt ar humoru izjūtu. Šim autoram nav nekādu tabū tēmu, vienkārši ir viegla attieksme pret visu, līdz ar to ļoti filozofiska attieksme pret to. Un zem šiem te jokiem ir daudz dzīves patiesības, pret kurām principā varētu arī vērsties un uztvert skumji vai pat traģiski vai dramatiski. Bet tas, kad cilvēki smējās šajā izrādē, man tikai priecē, jo galu galā vajag tās prieka emocijas un vajag ar prieku šos te ļoti smagās tēmas kaut kā uztvert. Apjukums ir visai savdabīga komiska izrāde, jo tai nav pārstāstāma sižeta, bet gan nepārtraukti plūstoša notikumu virkne, kuras laikā aktieri vairāk kārt maina savu identitāti. Tēlos, kur viens otru sauc aktieru īstajos vārdos, iejūtas Elīna Vāne, Mārtiņš Meijers, Māra Mennika un Imants Strats. Pirmo reizi izlasot, es vispār neko nesapratām, tāpēc ļoti gaidīju pirmo sarunu ar Viesturu, ko tad īsti viņš pateiks. Un tad mums īstenībā ir ļoti garš process bija, mēs iesākām pavasarī, un tad pusgads gandrīz. Pa vasaru Viesturs visu kaut ko izdomāja, pamainīja, un es domāju, ka šīs izmaiņas ir pareizās uz labu. Imants vislāk dušā atklāja kādas dzīves vērtības atklājums, viņš atklāja Darvina teoriju, viņš atklāja Platona teoriju un ko viņš atklāja? Eksistenciālismu. Un šīs visas atklāsmes Māra viņam nogriež saknē un atkal mēs atopamies turpat, kur mēs bijām, zupas šķīvi dibenā un kuļamies tur un netiek galā. Tāpat laikā notikumu uz skatuves atspoguļo cilvēku nemitīgo vēlmi izrauties no ierastās ikdienas un vides, taču meklējumi nevienmēr vainagojas ar panākumiem. Cilvēkiem ir tik garlaicīgi jau savā vidē, ka viņi izdomā vēl kaut ko, bet līdzīgi jā, kā Mārtiņš saka, bet tā vertikāli jau tur jāiet, nevis tikai apkārt muļļāties, un tāpēc visādas nebūšanas arī notiek savā veidā aiz garlaicības. Ko tad mēs meklējam? Ja? Apjukumā tomēr mēs kaut kādā veidā mēģinām tikt no viņa ārā. Un šīs te ērģeļa mūzika, kuras man to izrādē, viņa arī ir kaut kādā veidā simbolizē šo te barakālo kārtību. Eiropā tieši ir tas, ka cilvēki tajā saucamajā pārticības līmenī dzīvojot, vienkārši viņiem kaut kādā brīdī paliek garlaicīgi, un kā Krievs saka, žira besice. Ja? Tad viņi sāk izdomāt kaut kādas ķīseļus un tā, lai padarītu to savu vienīgo dzīvi dzīvojamāku. Izrādes laikā zālē nemitīgi dzirdam skatītāju smiekli, taču tūlīt pēc izrādes skatītāji atzīst, galvā valda patīkams apjukums. Nebija pierasts, ka aktieri sevi sauc savos īstajos vārdos, jautra izrāde, nepārtraukti smaidīja. Un katru gadu man iesaka noskatīties pašiem, lai katrs varētu veidot savu viedokli. Pirmās pārdomas ir tās, ka gribas redzēt vēl kādas 3 vai 4 reizes. Jo, un tāds pirmais jautājums ir, vai tur ir kaut kas super tāds dziļš, ko varētu saprast, jo nostās vēl tās 3-4 reizes. Ja arī tas ir tieši tas, kas bija. Bet nekas tāds ļoti konkrēts pagaidām tiešām vēl nav, jo gribas tā aptvert. Ir tāds apjukums līdzīgā izrādes. Jā, tiešām. Izrādes režisors Viesturs Meišāns tā arī iesaka izrādi noskatīties vairākas reizes dažādos noskaņojumos. Ir skatītāji, kas tiešām vispār nevienu reizi neiesmējās un saka ārprāts. Tiešām es tagad saprotu, ka kāds te vispār ir bardaks un haoss notiek. Var arī skatīties arī ļoti viegli. Man patīk izmēģināt visādus variantus. Dažreiz arī pavalkās uz vieglo un dažreiz uz smago. Aktieri atzīst arī viņiem darbs pie šī iestudējuma kopā ar Viesturu Meišānu sagādājis lielu prieku, jo režisors, strādājot Maskavā un arī Nacionālajā operā, ir uzkrājis jaunu darba pieredzi. Man bija ļoti interesanti strādāt ar šo kompāniju, brīnišķīgu ar kolēģiem, bet mums bija brīnišķīgs ansamblis, brīnišķīgs šis laiks kopā. Bez īpašiem stresiem. Tādu, mēs ļoti saplūdām tādā vienā komandā. Un arī ar Viesturu bija ļoti interesanti. Man bija posms, kad es ar Viesturu nestrādāju diezgan ilgs laiks. Jums laikam bija bišķi savādāk. Un es biju ļoti pēc viņa noilgojusies, to es sapratu. Un tas bija ļoti auglīgi un
Un viņš ļoti mainījies arī pa šo laiku, kamēr viņš kopā nebija. Jāpiemin, ka Viesturs Mekšāns pats arī tulkojis vācu autoru radīto lugu, kā arī veidojis izrādes scenogrāfiju. Savukārt kustības iestudējusi horeogrāfa Linda Mīļā, bet tērpus veidojusi Ieva Veita.